Daigai ir cukura diabēts un jau aptuveni gadu. Viņa rēķinās, ka vajadzīgās zāles ne vienmēr būs pieejamas. Pirmā reize bija šī gada sākumā, gan arī gadu atpakaļ, kad es aizbraucu uz aptieku, uz kur parasti es iepērkos. Un tur man pateica, ka zāļu nav un nebūs. Nu, man bija šoks. Neko citu man ieteikt nevar. Aptieka nevar iedot kaut kādas citas zāles, kā arī es saprotu, ka tām zālēm īsti analogu nav. Un zāles var izrakstīt tikai endokrinologs. Pie kura mēs arī netiekam, kā pie visiem speciālistiem rindas kārtībā ir jāgaida 2-3 mēneši. Arī novembra beigās, iepretim viņas zālēm zāļu valsts reģistra datu bāzē atkal jau bija sarkani krusti, kas nozīmē, lieltirgotavās un attiecīgi aptiekās to nav. Daigai ar laiku šai situācijai izdevies pielāgoties, jo vietējā aptieka ir pretimnākoša. Es nezinu, vai tā ir iniciatīva no pašas aptiekas vai ieteikums vai kā. Viņi veido dzīvo rindu, izdo tā kā numuriņu tev, un tu piesakies, iestājies rindā uz tām zālēm, un tā kā tās zāles ienāk viņiem aptiekā, tad viņi tev zvana, un tu vari braukt saņemt. Un cik ilgi jāgaida šis zvans? Nu, pirmajā reizē man sanāca gandrīz 4 nedēļas. Lai gan kopumā zāļu deficīts nav tik milzīgs, kā bija pirms gada, Latvijas ģimenes ārstu asociācijas vadītāji atzīst, arī bez minētajām diabēta zālēm ar medikamentu trūkumu joprojām ik pa laikam nākas saskarties. Nav konkrēts antibiotikas vienas, jā, tās nav pieejamas bērniem sirupu formā. Tāpat tās, tas, kas šovasar bija kombinācijas medikamentu beidzās, kas ir sirds un asinsvadu slimībām un hipertenzijas terapijai, un tad tajās situācijās mēs meklējām iespēju kādā veidā aizvietot, varbūt, kad ja man bija medikamentu kombinācija, tad mēs palielinājies pacientam tablešu skaits un bija jāpārskata, kā tad to pielāgot. Jautājums, kā to risināt, ir aktuāls jau gadiem, bet skaļāk izskanēja pērn, kad problēmas īpaši samilza. Un nu, Eiropas Savienība nolēmusi veidot tās augto valstu solidaritātes mehānismu. Tas paredz iespēju dalīties ar zālēm, ja kādā valstī tās ir, bet citā trūkst. Tam vajadzētu situāciju uzlabot, bet pieejamības pārāvumus novērst pavisam nesot iespējams. Ir skaidrs arī, ka visi šie mehānismi, kas jau darbojas un tiek vēl izstrādāti, ir ka Šveices siers. Kaut kur ir caurumi un tikai izmantošana dažādus mehānismus, ja mēs izmantojam vienlaicīgi, tad mēs novēršam kaut kādus riskus, jo nav neviena sudraba loda, kas palīdz atrisināt situāciju vienreiz un uz visiem laikiem. Tik daudz gan varot prognozēt, ka tādam zāļu deficītam, kā pagājušajā ziemā, vairs nevajadzētu būt. Tie bijuši īpaši apstākļi, kad pieprasījums pēc antibiotikām Latvijā pieauga teju par trešdaļu, jo pēc Covid laikam ierastās distancēšanās, atkal sanākot visiem kopā, ieskrējās un īpaši plaši izplatījās dažādas infekcijas slimības. Šajā sezonā nav sagaidama līdzīga situācija, jo visi stāv uz ausīm, tā ir pagājušā gada, un nodrošina papildus krājumus tām zālim, kuram bija iepriekš iztrūkums. Un gan lieltirgotavas, gan aptiekas Latvijā rūpējas, lai pie viņiem vajadzīgas zāles būtu. Bet kā tieši Eiropas valstis vajadzības gadījumā dalīsies, vēl nav skaidrs. Tas gan nebūšot kaut kas pilnībā jauns un būvējams no nulles, turklāt arī Latvijā līdzīgi pieredzi jau esot, norāda Veselības ministrijā. Baltijas valstu starpā mums jau šāda apmaiņa arī šobrīd, vēl bez visiem Eiropas paziņojumiem. Un gods, kam gods, mēs tiešām sadarbojamies savā starpā, un ja kādai valstī, no, vismaz no mums tuvajiem kaimiņiem, kaut kas trūks, mēs vienmēr viens otram izpalīdzam. Un tas jau, to jau var darīt arī šobrīd normatīvo aktu ietvaros, kas jau ir pieņemti. Tomēr arī solidāru dalīšanos ar zālēm var īstenot vienīgi tad, ja kādam ir ko dot. Medikamentu trūkuma problēmas ir daudz dziļākas un sākas jau ražošanas procesā, norāda medikamentu vairumtirgotājs pārstāvošajā asociācijā. Būtiskākā ir arī šī izejviela trūkums, jo brīvajā tirgu, teiksim, tās izejvielas līdz šim tika no Āzijas pārsvarā piegādātas, un ja kaut kāda iemesla dēļ šīs loģistikas ķēdes apraujās, tad arī mēs izjūtam šo te zāļu trūkumu. Tas, kas ir biežāk novērojamais, ir bērniem paredzētās suspensijas un arī antibiotikas, ir sevišķi lētās antibiotikas. Nozarē mudina ar valsts iesaisti veidot zāļu krājumus krīzes brīžiem, kur vairumtirgotāji sevi redz kā šādu krājumu glabātājus.
Mēs jau vairāk kārtīgi esam gājuši pie vairākiem veselības ministriem ar priekšlikumu tātad veidot šīs te pilnas sortimenta lieltirgotavas, kurām glabāt krājumus. Ja sākotnēji par mums smējās, ka mēs histēriju nevajadzīgu raisam, tad, teiksim, situācija ar Covid, kad valsts slēdza savus robežas, kā arī situācija Ukrainā, ir likusi valsts institūcijām aizdomāties. Veselības ministrijā gan norāda, ka jau šobrīd slimnīcām jānodrošinās vismaz 3 mēnešiem uz priekšu un pagaidām citas izmaiņas neplāno. Latvija raugās drīzāk kopējās Eiropas politikas virzienā. Bez solidārās dalīšanās paredzēts, ka nākamgad Eiropas valstis izveidos kritiski svarīgo zāļu sarakstu. Par to pieejamību sadarbībā ar ražotājiem rūpētos īpaši, un gadījumos, kad nepietiktu visiem, zāles Eiropas Savienība dalītu centralizēti, kā tas sākumā bija ar Covid vakcīnām. Nesen jau bijusi valstu aptauja arī par kopīgiem antibiotiku iepirkumiem. Kā Latvija, mēs esam izteikuši interesi piedalīties šādā kopīgā iepirkumā. Vēl šobrīd nav nopirktas antibiotikas, bet piedāvāts dalību valstīm izvērtēt iespēju. Mēs esam atsaukušies, ceram arī uz šādu kopīgu iepirkumu. Tās varbūt varētu būt tās retākās un dārgākās antibiotikas. Tomēr arī tas nebūtu risinājums visiem, piemēram, minēto diabēta zāļu gadījumā. Antibiotiku ražošanas jaudas ražotāji vēl varot celt. Bet šīm zālēm tas esot problemātiski. Par to pārliecinājusies arī Latvija. Viens no ražotājiem solīja, ka viņi palielina ražošanas jaudu, pat jau šobrīd strādājot 24/7 režīmā. Tur vēl ražošanas kapacitāte un ko vēl viņi tur ceļ. Tad viņi solīja vieni, kad viņiem tā piegāde varētu uzlaboties. Otri tik daudz sološi nebija. Tādos gadījumos kopā ar ārstu atliekot vienīgi meklēt alternatīvas.